Noskatieties video, kurā redzama Lielbritānijas karaļvalsts godīgi atcerieties Otrā pasaules kara uzvaras 80. gada dienu. Apskatiet svinības un siltas atmiņas ar karaļvalsts locekļiem. Magaiznajā baltajā balkonā karalienes ģimenes locekļi ar siltu smaidu aplūko milzīgo cilvēku plūsmu, kas pulcēsinot Otrā pasaules kara uzvaras 80. gada dienu. Karalis un karaliene apģērbti godā stāv klāt, pacēluši galvas, savācot aplūkojošu skati, sagaidot pazīstamības žestus svētku brīžu kulminācijā. Debešos spīdīgā zaļā un sarkana RAF iznīcinātāji atstājot baltu vieju zīmīgs lidojums par Lielbritānijas galvaspilsētu, atgādinot par drosmi un varonību. Karalis nopietns un pieklājīgs piedalās piemiņas pasākumā, stājoties priekšplānā kā valsts līderis, pārņemot savā zarmā atmiņu svētkos. Karalienes ģimenes locekļi, apģērbti formāli, plājas pie piemiņas pasākuma, atzīmējot Otro pasaules karu, daloties kopīgos mirkļus un savācot aplūkojošu vērtību. Vēsturiskā brīdī par atmiņu par Otro pasaules karu beigām kāds delegāts ar siltu roku spīdienu sveic civiliedzīvotāju, iespējams, izpiecēs šajā svētku mirklī Lielbritānijā. Debesos ziedēja gaisa spēku izlidojums, kas izrotā debesīs pie kariem, atzīmējot Otrā pasaules kara beigu 80. gada dienu un pavērojot šo notikumu ar Lielbritānijas karaļvalsts godību. Karaļvalsts priekšnieks stāv majestātiski, simbolizējot pagātnes cīņas un cerības uz mieru, atceroties Otrā pasaules kara beigu atmiņu. Karaliene minc smaidā runājot ar Bobu Galderu un viņa dēlu Kimu, aplūkojot veterānu un viņu ģimeņu sapulces atmosfēru, ko rīko Royal British Legion. Karalists smaidīgi pasaka vienu acīgu joku ar veterānu Čārlizu Ričardsu, ādot siltu un sirdzējošu mirkli starp pagātnes varoņiem un mūsdienu klātbūtni. Kameras lietas fokusā parādās Edinburgas hercegs, smaidu cieši piespausts sejai. Viņa siltais skatiens vēstīja par atbrīvošanas prieku un beidzot atgriešanos pie nepilnas dzīves. Brostersas hercegs un hercogiene apģērbusies godīgā terpā stāvus kopā, to siltais, godīgais skatīšanās apliecina pagātnes zaudējumu atcerēšanos un cerību uz gaišu turpmāk.